Esiet sveicināti manā dvēseles stāstā. Šodien gan nebūs dzēja, kas man arī ļoti uzrunā, un man šķiet, ka tieši tādā veidā es varu saprotamākā veidā nākt pie citām dvēselītēm. Bet šodien un vispār šis kanāls noteikti mans YouTube kanāls nebūs tikai par dzēju, un turpmāk es arī vēlēšos padalīties ne tikai ar dzēju, bet ar savu šā līdz šim mirklim mana dvēseles stāsta. Un tieši šodien es vēlos parunāt arī par kaut ko ļoti, ļoti tuvu man. Tā ir veģetīvā distonija. Tā ir veģetīvā distonija, un veģetīvai distonijā ir dažādākas izpausmes. Sākot no trauksmes, panikas lēkmēm, un tas varbūt ir vēl vieglākais, kā viņi izpaužās. Un te šodien runāšu par sevi, par savu pieredzi, un es ticu un zinu, ka daloties, it īpaši, ja tam visam ir bijis pozitīvs iznākums, jo man pašai likās, ka izējas nav, un šī veģetīvā distonija man būs visu mūžu, un kā saka, tev vienkārši ar to ir jāsadzīvo. Tad jāsadzīvo nav, jo visam ir izēja. Nu, lūk. Tātad mani sauc Kristīna. Es domāju, ka es arī uztaisīšu iepazīšanās video, bet jā, mani sauc Kristīna, man ir 37 gadi. Un no ļoti agras bērnības es iepazinu, kas ir veģetīvā distonija. Tas gan nebija tolaik saprotams ne maniem vecākiem, ne man pašai, kas ar mani notiek. Veģetīvā distonija sākās pēc ilgas būšanas slimnīcā. Jā, tad viņa uzliesmoja, un tas bija 5. 6. klasē jau, kad es ar plaušu karsoni nokļuvu slimnīcā, un man nācās tur pavadīt ļoti ilgus mēnešus. Un tā veģetīvā distonija vienkārši tur attīstījās, jo tas bija Ziemassvētku laiks, un man ļoti gribējās uz mājām, un vecāki nevarēja. Mēs dzīvojām laukos, un viņiem bija jāstrādā, un praktiski slimnīcā es biju viena, tik cik viņi varēja, kā saka, atskriet, tik viņi atskrēja, bet droši vien, ka empātiskākiem, jūtīgākiem bērniem šīs slimnīcas padarīšanas nebūtu nav vieglas. Ja mēs paraktos mazliet vēl dziļāk, tad praktiski pats pirmais aizmetnis šai veģetīvai distonijai bija mammas vēderā jau. Mammas vēderā jau, kā zinām, mamma spēja nodot bērnam visas savas emocijas, gan pozitīvās, gan negatīvās, un ejot savu dvēseles ceļu un ejot dziļākās meditācijās, es sapratu, ka tad, kad es vēl mammai biju vēderā, bija kāds 7. mēnesis, mamma ļoti par kaut ko pārdzīvoja, ļoti raudāja bieži, un es neiedziļināšos mammas stāstā, bet ko es vēlos, lai jūs saprastu, ka dažkārt šis cēlonis ir daudz dziļāks, jo man likās, kā es ar savu prātu biju izdomājis, kāpēc man varētu būt veģetīvā distonija, bet patiesībā tas bija pavisam cits. Nu, lūk, un es, kā saka, telepātiski mammai mēģināju teikt, jo mammas vēdrā man pašai sirsniņa tik ļoti tauzījās, esot mammas vēdrā, un es viņai teicu, mammīt, lūdzu, neraud. Mammīt, lūdzu, viss būs kārtībā, ja? Bet tātad es jau saņēmu šo uztraukuma devu. Tad, kad man bija 5 gadi, es piedzīvoju ļoti lielu izbīli.
aizsargātības sajūta, tā bija, kad es nespēju glābt sev tuvu cilvēku. Un tajā mirklī es jūtu, kā tā mazā Kristīnīte, es biju sarāvusies čokuriņā. Un atkal šis stiprais, kā saka, sirds daudzījās un lec saka, no krūtīm ārā. Un tas bija tas otrs jau apzinātais, un man likās, ka tas jau tā kā tā sakne ir bijusi tur no šī pārbīļa, no tā, ka es nespēju glābt sev tuvu cilvēku. Un nevarēju tur neko darīt, jā, bet īstenībā tas aizmetnīts pirmais jau bija daudz senāk. Jā, un tad tā veģetīvā distonija tad mani piemeklēja 5. 6. klasē, man izrakstīja to laiku. Gribēja mani likt psihiatriskajā klīnikā, man tur uztaisīja kaut kādu testu. Tā kā aizgāju plaušu karstu un pēc tam saķēru kaut kādu vēdera vīrusu no čigānu bērniem, ar kuriem gulējām vienā palātā Dobelē. un jā, tumšāks ekrāns, nezinu kāpēc. Gan jau būs labi. Un tad pēc tiem 3 mēnešiem tie dakteri saka, ka ar jūsu meitu kaut kas nav labi. Viņa nerunā, viņa nēd, viņa neuzturās vairs palātā, jo vienam palātā bija šausmīgi skaļi, un es vienkārši sēdēju gaitinī, tad, kad es varēju, tad, kad biju spējīga. Un tad man pasauca slimnīcas, laikam, psihiatrs, psihologs, nezinu, lika man izpildīt kaut kādu testu, un tur tā tad noteica, ka man labāk būtu vest uz psihiatrisko klīniku. Bet mamma, paldies Dievam, paldies manai mīļai mammai, kur parakstīja dokumentus un teica, nē, viņa vienkārši grib mājās, un tas arī viss. Ar viņu viss ir labi. Viņa būs mājās, viņa būs savā vidē, un viņa atgriezīsies dzīves priekš. Bet, ziniet, tie jautājumi jau arī ir tādi āķīgi, ja? Kādas krāsas tu redzi? Kādas krāsas tu redzi ikdienā, ja? Protams, ka bērns, kurš 3 mēnešus ir pavadījis slimnīcā, viņš neteiks, es redzu visu varavīkšņu krāsās, ja? Tā arī rakstīja, es redzu visu pelēku, ko man slimnīcā citu redzēt, jā, tur viss nomocījies, nozāļots, es nezinu, kāds tur prieks var sprakšķēt ārā, jā, bet labi. Man tika izrakstīts kaut kāds zāles, kurš teica, ka jādzer katru rītu, bet es ātri, pēc kādu mēnešu tā sapratu, katru rītu gāju uz skolu, sapratu, te kaut kas nav riktīgi. Man tās zāles nepatīk. Jā, un tie noteikti, tie kaut kādi antidepresanti bija jau tie mani pirmie. Tos es veiksmīgi pateicu, ka es viņus nedzeršu, mamma nepratojās, bet tad ik pa laikam šī veģetīvā distonija mani uzmeklēja, man uznāca šīs bailes, es teicu, es mirstu. Jā, man neskaitās reizes vedu uz slimnīcu, bet neviens īsti nezināja, kas notiek. Jā, jo man aizved uz slimnīcu, man pārbaudīja un atved atpakaļ. Jā, un ik pa laikam mājās tas vēl turpinājās kādu gadu, varbūt 2, bet tā tas arī viss palika un arī nomierinājās pēc tam. Līdz, kad tas sākās jau tik spēcīgi, tas bija 20, kad man bija 21 gads. Es pārcēlos no Latvijas uz Angliju. Tas arī bija tāds man neviegls lēmums, kā saka, sekoju mīlestībai, ar kuru es vēl joprojām laimīgi kopā 20 gadus. Tā kā tur tas lēmums bija, viss ar mūsu lēmumiem bija kārtībā, tas bija ritīgs liels pārdzīvojums. Sveša zeme, prom no ģimenes, prom no savas mīļās zemītes, jā, un tur es atceros šo vienu nakti, tas bija jau pirms viss, es teiktu, šis murgs sākās, jā, ja tad tā veģetīvā distonija bija ar tādiem kā lēcieniem un nomierinājās, tad, kad man bija 21 gads, tas sākās dienā un vairāk kā 10 gadus no vietas. Lūk, un es atceros to nakti, kad vēl nekas nebija sācies. Es biju apmēram kaut jau 2 mēnešus Anglijā. Gulēju, tur bija tukša istaba un matracis un nekāda paradīze nebija. Un es atceros, es pamodos ar tādu,
ka notiks kaut kas briesmīgs, un es vēl nesapratu, kas tā par sajūtu. Es pie loga un spīdēja pilnmēnesis, tāds spošs, un es jūtu tā sirds tā jocīgi daudzās. Es tā, Kristīna, nomierinies, es paskatījos uz to mēnesi, bet man visas šūnas, viss teica priekšā kaut kas ļoti, ļoti tā kā nelāks tuvojās. Un, jā, tie bija tie pirmie riktīgie signāli tam, kas notika pēc tam. Tad sākās veģetīvā distonija, uzņēma apgriezienus, sākās panikas lēkmes, sākās trauksmes sajūta, sākās jukšanas prātā, bieža raudāšana. Nu, jā, kad tu skaties spogulī un tu vairs nepazīsti sevi. Jā, un tu nezini, ko darīt. Tu nezini vienkārši, ko darīt ar šo distoniju. Un es īsti es tā kā to distoniju biju no bērnības aizmirsus. Es tā kā nevilku nekādas hipotēzes kopā ar to, ka tā varētu būt veģetīvā distonija. Man likās, ka man ir čupā sirds. Jā, tā arī ir klasika. Kad veģetatīvās distonijas, tiem, ko ir veģetīvā distonija, viņi ir izteigājuši visus ārstus, visus cietniekus, jā, lai meklētu šo problēmu tur, kur viņas patiesībā nav. Jā, un es, protams, pie kādiem tik ārstiem nebija, kādas tik veselības pārbaudas es Anglijā neveicu. Pat staigāju ar sirds aparātu tur 3 dienas, jā, lai es teicu, jo tad, kad, protams, ir veģetīvā distonija un tev sākās panikas lēkme, protams, ka tās sirds un tās sajūtas, tās ir gan sāp sirds, gan viņas sitās ļoti stipri, jā. Nu, fiziskie simptomi varbūt pat īstenībā nav tie biedējošākie. Tas, kas nāk līdzi ar šiem fiziskajiem simptomiem, tā noteikti ir šī jukšanas prātā sajūta, neizturamā, un ka tev šķiet, ka tas nekad nebeigsies. Protams, ka panikas lēkme pāriet, bet pēc tam vēl ilgi paliek šī panikas lēkmes pēcgarša, un jo vairāk gadi gāja, jo man vispār viņa nepārgāja. Man trauksme bija patstāvīga. Jāpiemina, protams, ka man bija arī hroniska fiziska kaita, kā cistīte, un tas man ieveda tādā kā aplī. Cistīti bija ļoti nepatīkami, ar viņiem neko tur īsti nevarēja darīt, rakstīja antibiotikus, un es šausmīgi baidījos no tām sāpēm. Un es visu laiku dzīvoju tādā, riktīgā saspringumā. Un tas bija kā tāds aplis, jā, baidīties, tad bija panikas lēkmes, tad tas kā tik nesākās, vai ja man nebūs zāles un tā un šitā. Jā, tā kā tas noteikti nepalīdzēja tam visam. Kā jau es minēju, sakne, protams, nebija šie fiziskā kaita. Sakne arī bija daudz dziļāka. Šī beigšana no savām patiesajām sajūtām, beigšana no tā, ko es patiesībā vēlos just, ko es patiesībā vēlos teikt, jā, bija šis turēt visu sevī, jā, neteikt, kā tu patiesībā jūties un uzlikt šīs neskaitāmās maskas, kad pat tava ģimene nenojauš, kas ar tevi notiek. Tik ļoti šie veģetīvās distonijas cilvēki spēja uzaudzēt sev īstenībā tik meistarīgu, biezu ādu, ka neviens pat nenojauš, kas ar tevi notiek. Tas viss attīstījās īstenībā līdz tam, ka es vairs nevarēju iet ārā. Es nevarēju braukt ar mašīnu. Es atceros viena no tādām pirmajām tādām riktīgām panikas lēkmēm mani piemeklēja. Tas bija pēc tam, jau pēc tā pilnmēneša, kad es sapratu, ka ļoti slikti. Tas bija pavasaris un Londona. Es staigāju pa Londonu un tie ziedošie skaistie ķirsīši, jā. Bet es jūtu, ka ar mani notiek kaut kas ļoti, es nesapratu kas, bet es sapratu, ka kaut kas ļoti, ļoti nelāks. Un tā panikas lēkme staigājot pa šo skaisto parku un mani neglāba. Jā, un
Jā, tas viss attīstījās, protams, ar to, ka tās panikas lēkmes kļuva vien biežākas, man bija bailes jau iziet ārā, bail braukt ar mašīnu, bail braukt ar vilcienu, tāpēc, ka visur šīs panikas lēkmes varēja piemeklēt, un tad, ja tu vēl nevari izkļūt ārā ātri, jā, libās tev liekas, ka tu smoc, un tev gribas ielpot svai gaisu, un ja tu nevari, vai arī ko par mani citi padomās, labāk to pārdzīvot, kā saka, vienam, nu nevienam, bet kopā ar kādu, tā kā paldies, protams, manam vīrietim, kas vienmēr bijis man ir blakus, un pat tad, ja viņš mani nav sapratis, viņš vienmēr iejūtīgi centās, jā, izturēties. Bet, nu, tur arī to, ziniet, veģetīvās distonijas cilvēki ir tādi upurīši. Viņiem ļoti, ļoti dziļa ir šī upura loma, sevis žēlošanas loma, meklēšana, lai būtu visu laiku tāds atbalsts. Jā, un es, protams, ka savā vīrietī arī meklēju šo atbalstu, jā, lai mani pažēlo, un arī, nu, kāpēc, protams, tur jāmeklē arī saknes bērnībā, nav pietikusi mīlestība, varbūt uzmanība, jā, kaut kā tur viss pietika, bet, nu, tas varbūt ir cits tāds, vienkārši tur tie, kamēr tu izproti to visu, nu, tas tāds diezgan garš ceļš, nu, lūk. Protams, kad es dzēru antidepresantus, jā, tur man arī iemānīja un teica, gribi, lai redz, ja tu saki, ka tev ir slikti ar sirdi, man toreiz tas pakistāņu ārsts teica man tā, es tev izrakstīšu uz nedēļu zālītes, tu padzers un redzēsi, tev paliks labāk. Tas ir sirsniņā, jo es teicu, es nekāds nervu zāles nedzeršu. Es to nedēļu dzēru, tas bija jau 20, nu, ka tie 22 gadi jau tuvojās. Es dzēru, man tiešām palika labāk. Es braucu uz vilcienā, man nebija panikas lēkmes, un es jūtu, jā, nu redz, es esmu atradusi savu zāles. Man palika labāk. Un tad, kad es pēc nedēļas aizgāju, viņš saka, ka šo tu nedrīkst vairs, tad izrādījās, ka tie bija trankvilizatori. Viņš saka, bet redzi, viņi darbojās pareizi. Un es, protams, katru reizi, nu, es bez asarām vispār nevarēju parunāt. Es tik līdz kā sāku runāt, es sāku arī raudāt, un es... tu esi izmisis jau, tu jau piekrīti, var teikt, visam. Bet ar antidepresantiem, protams, gāja daudz smagāk. Pa vidām, protams, bija arī trankvilizatori, kā viņš saka, vienmēr vajag somiņā viņiem būt, jā, kas man arī vienmēr bija. Un, jā, ar antidepresantiem tur bija tīrās šausmas, kamēr pie viņiem pierada, kamēr viņus mainīja neskaitāmas reizes. Tā es nonstopā laikam 2 gadus nodzēru antidepresantus. Es tāpat sarežģīti pateikt, vienā mērā varbūt man pārgāja tāds pašnāvnieciskās domas, jo jāņem vērā, ka antidepresanti, viņi tevi padara kā dārzeni. Tu nespēji just, tad saka, ne, tad es jau tā negribēju just sevi, savu dzīvi. Un antidepresanti tikai vēl vairāk padziļina. Bet uz kaut kādu mirkli, protams, liekas, ka tev tā kā ir palicis vieglāk, tu tik daudz neraudi, bet tu esi palicis kā tāds nejūtīgs dārzenis. Un es pēc 2 gadu sapratu, ka es tā vairs negribu dzīvot, tā ir kaut kāda atkarība, no kuras es gribu tikt vaļā. Pa vidu tam visam es dzēru pa virsmu vēl alkoholu, turpinājās visi šie cistīti, antibiotikas, alkohols, man bija arī alkohola atkarība, tam visam pa vidu, jo es, lai nomāktu antidepresantu šos simptomus nepatīkamos, es dzēru virsmu alkoholu, un tad man likās, ka es atkal varu paraudāt, ka es atkal kaut kā varu sajusties dzīva, kas, protams, ir pilnīgi galīgi garām, bet es stāstu vienkārši kā man bija. Un es slīgu tikai aizvien dziļākā un dziļākā purvā patiesībā iekšā. Jā, vai palika vieglāk pēc tiem 2 gadiem, kad es atmetu tos antidepresantus? Protams, ka nē, tur bija tik daudz atmešanas simptomu. Jā, ar pārtraukumiem, tad bija kaut kāds pārtraukums, es meklēju citus veidus, tad, protams, tika staigāti dziednieki, meklētas visādas regresīvās terapijas, un
Es sapratu, ka kaut kas ir jāmaina dzīvē, bet nekas nesniedz šos rezultātus, un tas viss tikai padziļinājās, pasliktinājās patiesībā. 27 gados es mēģināju vēlreiz atsākt antidepresantus, 30 gados mēģināju, bet vienalga kāds antidepresantus es jau dzēru, man bija smagākie blakus efekti, un šī 5. stūra meklēšana, maniakālas tieksmes, ka tu domā, ka tu vari izlikt pa logu ārā, nevis, ka tu depresants iedzer un tev paliek labāk, bet tev paliek vēl sliktāk. Un jā, es sapratu, ka tas ceļš vispār vairs nav domāts man, ka šis antidepresantu ceļš ir, jā, ir priekš manis noslēdzies, viņš ir beidzies. Jā, bet kā es teicu, vai palika vieglāk? Nē, vienkārši sākās citi ceļi. Un vienā no tām reizēm, kad es kārtējo reizi mēģināju tos antidepresantus mainīt, un man bija tik slikti, kad es pieskāros, atceros sev pie sirds. Tā bija pirmā reize, kad es pati sev teicu, ir jābūt kaut kam vairāk, manī šeit iekšā, kaut kur dziļi, es nezinu kur, bet man ir jāatrod spēks kaut kur šeit, jo te ir gaisma, te ir mīlestība, te ir kaut kas, kur es varu pieķerties, jo pieķerties vairs nevarēja nepie kā. Un man likās, ka tas bija viens no grūtākajiem momentiem manā dzīvē. Jā, un atradu šo spēku, atradu šo gaismu sevī, saņemties un teikt, viss antidepresantus es vairs nemēģināšu. Es ceru, ka jums nav tik tumšs, jo mans iPhones laikam pārkarsis ir. Nu, lūk. Jā. Protams, par veģetīvo distoniju var stāstīt un stāstīt visas šīs, es teiktu, elles mokas vairāk kā 10 gadus, jo tā nebija dzīve, tā bija eksistēšana. Eksistēšana uz šīs planētas, jā, kas man noveda pie, es saku, ka veģetīvā distonija pat par sevi nenogalina, jā, bet viņi jau grauž tevi kopā, jā, un es saku, tu pats sevi grauž kopā. Un man likās, ka tas būs visu mūžu, tad, kad tu jau esi izmēģinājis tik daudz ko, un tev viens saka, es tev palīdzēšu, otrs saka, es tev palīdzēšu, padzer šito, padzer to, un tu saproti, ka tu jau 10 gadus tā mocies. Bet izeja ir. Un to, cik smagi droši vien man bija, to sapratīs tikai tie, kas ir gājuši līdzi kaut kam, gājuši cauri kaut kam līdzīgam. Jo otram pateikt, kas ir veģetīvā distonija un kas ir šie simptomi, viņš nekad nesapratīs, jo to nevar izskaidrot, to var tikai sajust. Jā, un man arī likās, ka gaismas tuneļa galā nav, bet viņa ir. Viņa ir. Un, protams, ka viņa sākās kaut kur dziļi šeit. Atrast spēku savā sirdī un lūgt palīdzību augstākiem, jo mums visiem ir savi palīgi, kam mēs varam lūgt palīdzību, un tā ir tā patiesā vēlme, ka tu izsaki vēlmi, es vēlos mainīties, es vēlos dzīvot. Tas ir jāsaka skaļi. Es vēlos dzīvot, es vēlos pieredzēt šo dzīvi, vēlos viņu just. Un, protams, ar šādiem vārdiem ir jāsāk. Psihiatriskā klinikā es nebiju, bet man bija ļoti spēcīga, spēcīga vilkme. Ja tad, kad es vairs nevarēju dzert antidepresantus, sapratu, ka es jau esmu iztaigājis cietniekus un palīdzības nav un nebūs. Tad es domāju, mans vienīgais ceļš ir psihiatriskā klinika, jo es tik ļoti vairs nevēlējos dzīvot
tādu dzīvi, kāda viņa man bija, es domāju, lai mani nozāļo tā, lai es vairs neko un nekad nejūtu. Un lai es tur sajūku prātā līdz galam, jo es tā vairs nevaru. Un es klusi biju izplānojusi ceļu līdz psihiatriskajai klīnikai, uzrakstīt, kā saka, atvada vēstuli. Man tolaik bija meitiņai gadiņš. Es biju, ziniet, kā tad, kad tu kaut ko jau izplāno, tu vairs pa pasauli nekliedz apkārt. Un kā jau es saku, tā maska mana bija tik spēcīga, ka neviens jau neko nenojaut. Zināju, Kristīna iet cauri, Kristīna bieži raud, Kristīna bieži staigā pie ārstiem. Un visu, ko, protams, cilvēku, kuras biežākais pateikt, beidz, tu esi jauna, skaista meitene, tev viss dzīve priekšā, viss ar tevi ir kārtībā. Un tad es grasējos jau 5 rakstīt atvadu vēstuli. Un zināju, cikos man meitiņa ceļās, cikos atnāks mamma, tur viss bija izplānots, bet mana meitiņa piecēlās un izglāba mani no šī soļa, jo viņa telepātiski man teica, mamīte, nedari to. Lūdzu, tu man esi ļoti, ļoti vajadzīga. Un es sāku raudāt, apsēdos gultā un nekur neaizgāju. Un sapratu, ka es cīnīšos tālāk. Es cīnīšos tālāk, jo man ir daļa kā, bet patiesībā jau tas ir jādara tikai daļa sevis, nevis daļa bērna, nevis daļa kāda cita. Bet, tolaik tas man deva tādu stimulu tomēr nepadoties un turpināt. Jā, un, tad es domāju, arī sākās tas īstais atvesļošanās ceļš. Ko es darīju? Kā es tiku līdz tam, kad cilvēks, kurš nevarēja braukt mašīnā vai vispār nevarēja atrasties kaut kādā pūlī, nonāca līdz tam, kad es uzstājos gan 200 vai 300 cilvēku priekšā, runājot ar mikrofonu, vai vadot prezentācijas, vai satiekoties ar cilvēkiem. Tas priekš cilvēka, kurš ir visveidībā distonijā ļoti smagi, tas īstenībā ir mega liels pārbaudījums it visām. Un kā es līdz tam tiku, cilvēki, kas man tagad ierauga, es saku, tu tik smaidīga, viss ar tevi ir kārtībā. Un tad, kad es sāku stāstīt savu dzīves stāstu, viņi nespēja noticēt, ka tas ir noticis ar mani. Lūk, un, kā es saku, stāstīt šeit vēl ir ļoti daudz. Te būtu noteikti ap 3 stundām. Es mēģināju tā kompakti visu salikt, lai kā saka, neaizrunātos, bet mans beigu vēstījums un mans dvēseles sauciens ir tiem, kuri iet cauri šim murgam, kuri iet cauri šai ellei, es gribētu teikt. Un es vēlos jums dāvāt iespēju vienkārši aprunāties, vienkārši atnākt, uzrakstīt man un aprunāties. Un tas neko nemaksās. Jā, tā nav konsultācija. Tā ir vienkārši cilvēciska vēlme palīdzēt tev. Un es padalīšos dziļāk un varbūt konkrētāk, jo tad, kad pie manis atnāk cilvēki, tas tā kā sajūta līmenī, ko tieši tev vajag dzirdēt, ja, jo katram vajag, varbūt kādam vajag mazliet skarbāku vārdu, varbūt kādam vajag pajautāt tiešu jautājumu un vienkārši ar cilvēku runājot un jau atklājot savu sirsniņu, cilvēks arī nāk un viņam arī tā sirsniņa varās vaļā un stāsti patiesību, jo dažkārt aizejot gan pie psihoterapeita, gan lasot grāmatas, tas ir viens. Bet tad, kad tu runā ar dzīvu cilvēku, kas tam visam ir izgājis cauri, tu vari viņam ieskatīties acīs, tu vari viņam pajautāt, kā bija, ja? Vai arī ir daudzi, kas, kā es saku, ir psihologi, kas nemaz tam nav gājuši cauri, viņi nemaz nevar būt tik empātiski, viņi nezina, kā tas ir, viņi tikai runā pēc grāmatām, ko viņi ir mācījušies, jā, kā viņi palīdzēt. Es nesaku, ka nevar atrast labu psihoterapeitu un labāk iet un, kā saka, kārtot pa plaukteņiem visu, bet šeit esmu es. Un es zinu, mana pieredze jau pēdējos gadus rāda to, cik ļoti cilvēkiem palīdz un izmaina paties dzīves piemērs. Un es ar lielāko prieku dalīšos ar jums
rakstiet man privāti. Facebookā es arī esmu atrodama kā Kristīne apaļā kā pasaulē. Un arī mana sirds ir tikpat plaša kā pasaulē, kā mātei zemītei. Un man ir šis sauciens vienkārši tāpat vien dalīties, stāstīt un palīdzēt cilvēkiem, tiem, kas iet cauri kaut kam līdzīgam, un dot gan instrumentus, gan vienkārši uzklausīt otru no visas sirds. Un tieši šī atvērtā sirds arī visvairāk palīdz. Un, protams, šis pozitīvais iznākums, lai cik tas viss bezcerīgi būtu. Tā kā tā, es ceru, ka jums, ka beigās video neiznāks tik tumšs kā man, jo iPhones man galīgi uzlika tādu tā kā aizsardzību un palika ļoti tumšs. Es ļoti ceru, ka tas video beigās nebūs tik tumšs. Bet, ja arī būs, tad es domāju, jūs sajūtāt manu vēstījumu. Tā kā es gaidu jūs ciemos pie sevis, lai ielaistu jūs savā sirsniņā.